Konservatīvo, jeb jaunās konservatīvās partijas deputāta kandidāts Mārtiņš Brigzna pārkāpj likumu. Proti, viņa uzņēmums publicē vakances darba vietām un šajās vakances nenorāda algu. Šis likums ir ieviests viņa partijai esot pie varas. Tas faktiski ir viens jauns likuma ierosinājums, ko es pilnībā atbalstu un kas ir viennozīmīgi tāds pozitīvs un sakarīgs šīs saimas darba rezultāts, jo atalgojums galu galā ir tas galvenais iemesls, kāpēc darba ņēmējs vispār dodas strādāt. Un likumā skaidri un gaiši ir rakstīts, ka ir jānorāda alga. Bet Brigzna ieliek sludinājumu iekšā, kurā alga nav norādīta, un nevis nejauši aizmirst norādīt algu, bet gan vēl pats skaidri un gaiši ieraksta iekšā, ka algas jautājums viņš pārunās tikai un vienīgi klātienē. Tātad viņš apzināti pārkāpj likumu. Tāda nu ir tā jaunā konservatīvā partija. Un Brigzna kandidē Zemgalē no sastāvs vietas, bet faktiski viņš ir Dobeles nodaļas vadītājs. Un pagājušajās vēlēšanās viņš arī kā pirmais numurs no jaunās konservatīvās partijas startēja vietējās pašvaldības vēlēšanās. Netrūka daudz, tiešām netrūka daudz, lai viņi tiktu iekšā. Un viņš arī ar plus un mīnus sistēmu šo pirmo vietu godam aizstāvēja. Tātad jaunās konservatīvās partijas jeb konservatīvo līderis ar darba likumu ir tā uz jūs. Tā. Tur varbūt kaut kas ir iekšā rakstīs, bet kam tas attiecas? Kur tas skar? Un, nu, protams, pēdējā laikā es ļoti intensīvi aizraujos ar e-parakstiem un ātru roku es sarakstīju iesniegumu darba inspekcijai. Un nosūtīju faktiski divus dokumentus, jo bija divas vakances saistībā ar Brigznu. Redzēs, ko viņi darīs. Bet, nu, zolīdi tas nav. Un varētu sagaidīt, ka viņš tiešām aktīvi ar kampaņu ņemas un šeptējas, bet ieskatoties viņa Facebook lapā, mums nākas konstatēt, ka tā nemaz nav, jo viņš gandrīz divas nedēļas neko nav publicējis, un arī pirms tam viņš vienkārši nomainīja savu bildīti un ielika kādu rakstiņu saistībā ar kaut kādu koncertu. Tas bija viss. Vēlēšanu kampaņa viennozīmīgi viņam nav prioritāte, to var skaidri redzēt, jo nu, kaut ko savā platformā rakstīt ir tomēr tas minimums, ko varētu darīt. Tas minimums, ko vajadzētu darīt. Bet nu, viņš tomēr, kā faktiski, Dobeles novada viss spēcīgākais kandidāts, un vadošais kandidāts un vietējās nodaļas vadītājs īpaši tādu kampaņu nerūpējis. Viņam tas tā pie kājas ir. Viņš ņemas ar kaut ko citu, bet tā ņemšanās ar kaut ko citu arī iet tā kā pa celmiem. Jo, nu, skaidri var redzēt, ka tas ir darba likuma pārkāpums un šo likumu vismaz es atbalstu, es domāju, ka caurskatamībai šajā jomā tiešām ir jābūt. Manuprāt, arī tas ir pilnīgi aplam, ja atalgojums netiek norādīts, jo tas tomēr ir galvenais motivators iet vispār kaut kur strādāt, algotu darbu. Es tagad nerunāju par brīvprātīgo darbu vai par kaut kādiem mājas darbiem, kas arī ir darbi un kas arī ir svarīgi un kas arī ir jādara. Es runāju tieši par atalgotu darbu. Nu, redzēs, kas tur notiks. Paldies, ka skatījāties!